Ko atrodamies Dobeles rajonā, Bērzē, kur atrodas šis skaistais īpašums, kurš sastāv no zemesgabala ar divām dzīvojamām mājām un piecēks. Tātad šī ēka ar diviem stāviem tiek apkurināta uz granulu katlu, savukārt mazākā ēka tiek apkurināta ar gāzi. Plus ir tāds, ka katrai šai ēkai ir individuālais elektrības skaitītājs, kas dod iespēju lielai ģimenei dzīvot netraucēti. Ja arī tevi uzrunāju šis īpašums, droši sazinies mani, mani sauc Rīs Empels un iespējams uz drīzu tikšanos.